Labdien! Šodien pie manīm uz sarunu ir atnācis Jāzeps Baško. Labdien! Sāksim ar no vienas puses vienkāršu jautājumu. Šobrīd ir dažādas grupas cilvēku, kas definē ļoti dažādi, kas ir Latvija, un mēģina aizstāvēt šo savu definīciju par Latviju. Tavā uztverē, kas tad ir tā Latvija un kādu Latviju tu būtu gatavs aizstāvēt? Latviju, kur būtu gatavs aizstāvēt, tieši to, kas arī ir. Nav tā, ka ir kaut kāda ideālā Latvija, kuru es tikai aizstāvētu tikai tādā gadījumā. Es nekontrolēju visu, nekad nekontrolēšu, un tas attiec uz pilnīgi visiem iedzīvotājiem un pilsoņiem. Latvija ir tātad pirmkārt, tā ir zeme ar garu vēsturi, tā ir tauta, bet tādā modernā izpratnē tā ir politiskā kopiena ar nepārāk senu vēsturi, bet tomēr gan bagātu vēsturi, uz kuru kopā kuru apzinoties un uz kuras būvējot tālāk, mēs esam kaut kādā ziņā visi kopā. Tas nozīmē, primāri, mans tas galvenais iebildums populārajām izpratnēm par Latviju ir, ka tās ir arī kļūdas un tās ir arī grēki. Tātad tas nav kaut kas tikai tāds mitoloģisks, pozitīvs, kaut kāds tāds fantastisks stāsts un tur upuru loma tikai. Nē, ja tā ir mūsu zeme un mēs par viņu esam atbildīgi, tas nozīmē, ka mēs esam arī vārījuši sūdus, mēs esam kļūdījušies, mēs esam no savu vidus dzinuši ārā, varbūt ne tos, kurus vajadzēja, arī savējos, ja. Un mums vienkārši jāuzņems par to atbildība. Un viss, kas Latvijā notiek, arī Zolitūdas traģēdija, tas viss ir tas, kas mēs esam. Un uz tā ir tā Latvija, man nav citas dzimtenes. Latvija man vienīgā dzimtene, nekad cits nebūs. Tā kā nav vispār jautājums. Tu savu dzimteni, jebkurš cilvēks, ja viņš apzinās, ka viņš nav kaut kāda uz baltas lapas radies, viņš ir no kaut kurienes radies, un pēc viņa kaut kas vēl sekos, tad viņš aizstāv šos te savus saknes un aizstāv savu pēcnācēju nākotni. Tu teici, ka jebkurš sprīņģa, pieņemsim, bija pateikusi, ka viņi nebūtu gatavi baigi aizstāvēt, ja kas. Bet tad labi, mums ir teritorija, mums ir savu vēsturi, mums ir pašreizējā situācija, teiksim tā, ar cilvēkiem, kāda viņi ir, bet mums nemitīgi nāk, pateiksim to, diktāts no Eiropas. Ko mums darīt, kā mums darīt, un nevis tādā ieteikuma formā, ka būtu labi. Bet mums atsūta konkrēti dokumenti, jums šādi no šī datuma jāsāk darīt. Un vairums ir gatavi, tīpaši to, kur ir lemj, tā kā lemēji vara mums, viņi to arī pieņem, viņi necenšas runāt pretī. Mēs varam akcentēt tāds praktisks dabas jautājums kā politiskā reklāma, kas ir jebkurš saturs, kas ir politisks, nedrīkst. Ja? Mums atsūta, ka mums ir jāierobežo tur lauksaimnieku darbības, meža izstrādi. Ja? Un tad sanāk, ka mums ir sava Latvija, kuru it kā visi dažādās formās mēģina aizstāvēt. Tāpat laikā mums visu laiku kāds no ārpuses stāsta, kā mums darīt. Tad kā mēs šobrīd salāgosim savu vajadzību ar to, es to saucu par uzspiesto ideju un pavēles formā no Eiropas? Jā, ir tāds fenomens, ka mums stāsta, ko darīt un kā saimniekot, bet tam dažreiz, tad, kad dzird tos pārmetumus, tad ir tāds sajūta, ka cilvēki grib, ka tas tiktu kaut kur atrunāts un ka, reku, te ir robeža un te mēs noteiksim un jūs nejaucaties mūsu lietās. Bet nē, tā robeža tāpatās kā, jebkura fiziska robeža aizstāvība ir aktīva darbība un nav nekāda likuma, nav nekāda noteikuma konvencija, kas varētu, tā teikt, mūs aizstāvēt. Var aizstāvēt tikai aktīva iestāšanās, kad
izdevāt regulu, labi, bet mēs nepildīsim viņu, un lai iestājas tās sekas, kas ir, kad nepild. Un atradīsies vēl Eiropā citas valstis, kas līdzīgi pateiks, labi, piedošana, tik tālu vairs nē. Tā kā tas ir vienkārši politiskās gribas jautājums. Un, tas arī mēs tajā progresīvajā domāšanā, par tiesībām, kā to sauc, kas mums pienāks no pasaules, no valsts, no apkārtējiem. Nē, tev nekas nepienāks, ir tikai tas, pa ko tu iestājies, tas arī ir, un tas, ko tu esi gatavs aizstāvēt. Ja tu vienkārši saki, ka tev pienāks, tad, labi, turpini teikt, jā. Tad deklaratīvas lietas nestrādā. Mēs jau to redzam arī, tā teikt, starptautiskajās tiesībās, un Krievijas iebrukuma Ukrainā gadījumā, Tas nav svarīgi, kas tur ir norunāts. Jā, tā būs atkāpe, bet ko tu pieminēji, kad cilvēki saka, ir tāda sabiedrības daļa, kurai viss ir kaut ko parādā nemitīgi. Un tagad es skatos vienu TikTok, vienu no Kis Kauns dziedātājiem, kas uzstājās Doma laukumā nesen. Viņi stāsta, kad redziet, ir baigi slikti, ka dzīvokļi trūkstot Rīgā vai dārgi. Un ka valsts pienākums būtu nodrošināt visus ar dzīvokļiem. Valstī tās pienākums noteikti nav, bet tas nav tāds mans jautājums, bet valstī būtu pienākums tad, ja ir kaut kāds izkropļots tirgus, ja ir kaut kādi apstākļi, kas neļauj tādiem dzīvokļu fondam, noteiktā līmenī būt pieejamam, tur valsts var kaut ko darīt, bet tāds, kaut kāds dzīves ērtības, tas man ir galīgi pretišķīgs, tas kā satversmē tiek ielasīts visādas tiesības uz labklājīgu dzīvu un tādā garā, tas tā nestrādā, ko valsts var garantēt objektīvi, realistiski, neapspiežot nevienu, ir kaut kāda brīvības telpa, kurā katram cilvēkam ir iespējas nodrošināt tādu dzīvi, kādu viņi pēc viņa ieskatiem viņiem gribētos. Viņiem var sanākt, var nesanākt, valsts nodrošina, lai ir drošība, lai ir godīgi spēles noteikumi vienādi visiem, bet kaut kādus labumus no valsts gaidīt, tas ir vēlmi domāšana, tas ir tas kreisums, kas latviešiem, protams, ir ļoti mīļš un tuvs un stipri ieaudzināts, bet ar to pamazām, ja mēs gribam pievienoties rietumu, tai kultūrai, tad mēs no tā lēnām iesim prom, es domāju. Bet šeit tad ir jautājums, jo tā arī, ja mēs nonākam, pirmkārt visiem dažādi izpratni par to, kas ir Latvija, tad mēs tagad nonākam pie tā, ka arī dažādi izpratni par to, kas ir demokrātija. Jo, ja mēs pieņemam, ka demokrātija tas ir, kad ir visi saprot spēles noteikumus un nevienam netraucē darboties, teiksim, konservatīvā nozīmē. Tad šeit ir visu laiku tas aicinājums, kad arī viņi bļauj par demokrātiju. Tāpat laikā viņi saka, ka šai demokrātijai jānodrošina man dzīvoklis Rīgā, kaut kādu naudiņu iztikai, un vēlams, lai arī apkārt viss tiek kārtots tā, kā patīkās konkrētam, ļoti šauram cilvēku lokam. Jā, tam ar demokrātiju, godīgi sakot, nav nekāda sakara. Demokrātija galā ir tikai metode, kā mēs lemjam par kārtību savā politiskajā kopienā. Tad demokrātija ir pūļa, var teikt, vai tautas valdība. Protams, nav tiešā demokrātija, vairs gandrīz nekur ir pārstāvniecības demokrātija, un demokrātija nozīmē, ka visiem, ka katram ir viena balss, katram ir daļiņa, maz daļiņa no teikšanas. Un, es klausījos arī iepriekšējo raidījumu, un, demokrātija nav tik vienkārši kā vairākuma vara. Tas tāpēc, kā vēlēšana sistēma jau neparedz, ko ievēlēs un kur valsts dosies. Tas ir tikai mehānisms. Pirms kāda laika bija tāds jaunievedums vairākuma diktatūra. Tas bija pretstats demokrātija, ka tika saukts visi lēmumi, kas neatbilst mazākuma uz to brīdi opozīcijā kreisajiem, tas ir vairākuma diktatūra. Tad viņi nokļuva pozīcijā, un tad visi lēmumi uzreiz bija pareizi un saskaņot ar visiem. Bet mēs redzējām, kad parlamenta vairākums pa kaut ko nobalso, mazākums nav ar mieru. Un tad atnāk vēl viens mazākums, un to nosauc par tautu un sabiedrību. Savukārt visi pārējie, kas ir vairākums, tie tev, kad
Kā jārēģē šim te pārējiem? Vairākuma diktatūra ir labi zināms fenomens un tā ir zināma problēma un nepareiza demokrātijas izpratne. Proti, ja mums ir balss vairākums, tad mēs varam darīt, ko mēs gribam. Un apspiest jebko. Tas ir vienkārši tā despotijas cita forma. Vienkārši tur ir nevis viens pasaka, kā būs, bet pūlis pasaka, kā būs. Tā kā, tas nav nekas, pozitīvs, tāds fenomens pastāv un nav taisnība tiem, kas saka vienkārši, mums ir vairākums. Nē, nav taisnība, tu nevari ignorēt kaut vai vienu cilvēku, jo varbūt viņš saka patiesību. Bet skaidrs, ka tas šodien tiek izmantots vienkārši kā tāda ierīce retorikas. Jūs pārkāpāt noteikums nav godīgi, tad jums nav taisnība. Bet kā tad mēs varam tad nonākt pie kaut kādiem tādiem loģiskiem un vienojošiem secinājumiem jautājumos, kur ir izteikti divas puses, pār vai pret? Jā, tas labs jautājums, un tas tiek bieži Latvijā nepareizi risināts, manā ieskatā nepareizi, ka tātad mums ir kaut kāds priekšlikums, un ir viens variants A un variants B, un tiek pasniegts, ka ir tikai A un B. Tā dihotomija, kas ir absurds, tāpēc, ka ir vēl trešais stāvoklis, kas ir status quo. Ja mēs nevaram par izmaiņu vienoties, tad status quo ir īstenībā kompromiss. Tāpēc, ka tā ir tā konservatīvā izpratne par lietu kārtību sabiedrībā. Tas, kā ir šobrīd, mēs šobrīd nekarojam, mēs nekaujamies. Tas nozīmē, ka mēs esam samierinājušies ar pašreizējo regulējumu. Un, ja kāds ievieš kaut ko jaunu, ja, piemēram, kāds liek priekšā Stambulas konvenciju, kā tas bija pirms 2 gadiem, vai 3 ratificēt, tad viņam ir tas pierādījums loks, viņam ir jāpierāda, kāpēc pašreiz nav riktīgi. Un, starp citu, tā konvencija tika pieņemta tādos strīdīgos apstākļos, ka tur nebija tas nepieciešamais vairākums saimā, vai pareizāk sakot, kvorums nebija lielais. Ja atdod kaut kādas saistības starptautiskajām institūcijām, tad ir jābūt lielākam deputātu skaitam Saeimas sēdē. Un tur bija ļoti maz deputātu tajā sēdē, bet tas tāda sīkuma tehniski. Tur tehniski es arī bieži vien par to, es formulēju šo dokumentu kā tukšu. Relatīvi viņš neko neparedz, viņš ir tukšs dokuments. Tāpēc es bieži vien, kad ļoti cilvēki cīnās par to, no abām pusēm, tad man ir tas vidusceļš, kad pa lielam viņš neko tieši tā, viņš neuzliek. Tas ir tāds, tā kā es salīdzinu ar baušļiem. Jūs taču zinat baušļus, bet tas neatur cilvēks no pārkāpšanas. Jā, un tas ir tas pats, tur ir rakstīts, kas nebūtu jādara. Pie tam vairums gadījumos tur ir rakstīts, kas nebūtu jādara nevis mums, jo mums tas ir kultūrā vispār nav pieņemts, bet vairums tiem, kas dzīvo, rūpi runājot Afganistānā, un tas ir viņiem jāizlasa. Mēs izlasam, mēs pat daļu nesaprotam, ko tas īsti nozīmē, tāpēc, ka pie mums tas nav pieņemts. Tas ir, es nedomāju, ka tas dokuments ir tukšs, tāpēc, ka viņš ir, mēs jau esam Latvijā piedzīvojuši tā saucamo strateģisko tiesvedību, tieši par to pašu Stambulas konvenciju. Cilvēki, kas īstenībā politiķi, kas atbalsta šo te konvenciju, viņi iesniedz Satversmes tiesā feiku prasību, ka Satversmei neatbilst kaut kāds tur konvencijas pants, tajā brīdī vēl neratificēts. Tad cilvēki izmanto tiesu atzinumus, lai virzītu kaut kādu politiku. Un Stambulas konvencija pat par sevi tur ir visādi deklaratīvu apgalvojumu, nekad nerealizējami. Tur darīt visu iespējamo, izskaust vardarbību. Vardarbība ir jebkuru normālu attiecību daļa. Un tas, it īpaši tādā modernā izpratnē par vārdu vardarbību, kad nav runa tikai par fizisku vardarbību. Emocionāla vardarbība ir jebkurās attiecībās, tad cilvēks nav bijis attiecībās, ja viņš nav to piedzīvojis. Protestētāji pret atcelšanu Stambulas tie bija izteikti, parādīja, kā izskatās emocionāla vardarbība. Praksē. Jā, tad, kad Jurģis Liepnieks savā raidījumā teica, ka viņš nekad mūžā nav piedzīvojis vardarbību no sievietes, tad bija grūti nesmieties, bet bišķi novirzījos. Tātad Stambulas konvencijā ir iestrādāts tādas neizpildāmas vīzijas,
uz kuru pamata var pēc tam vietējie likumdevēji teikt, jā, bet mēs esam parakstījuši Stambulas konvenciju, un tur ir pateikts, ka mēs esam par pilnīgu vardarbību, par vardarbību ģimenē, kur notiek diskriminācija pēc tur 18 pazīmēm, kuras ir daļa no kurām ir vienkārši, kurš kā interpretē upurs. Mums jau nākamais tāds līdzīgs dokuments ir priekšā. Tikko Eiropas tiesa atzina, ka Polijai jāatzīst citās valstīs atzītas laulības vienzimumu. Tad es to uzreiz kā tālredzīgi redzot, tad skaidrs, ka jāpieņem šāds formulējums, ka citur, un tad jau pēc kāda laika var vienkārši izsvītrot vārdu citur, un likums jau paliek, likums jau pieņemts, ka jums ir jāatzīst vienzimumu laulības. To es tā kā ilgtermiņa spēles saprotu, tikai man jautājums, kāpēc joprojām neviens atkal no mūsu politiķiem, konservatīviem, nav iznācis un nav nodeklarējis, ka mēs šo neatzīsim, vai mēs viņu neatzīsim vēl kaut kā. Ja mēs skatāmies tad par idejām. Pasaulē mums bieži vien ir ļoti daudz idejas, kas ir uz papīra izskatās labi. Tehniski. Komunisms jau uz papīra, ja neiedziļinās, izskatās labi. Praksē katastrofa un briesmas. Kāpēc ģimenē ļoti labi strādā? Komunisms? Jā. Bet tev ir zinām taisnība, bet arī caur vardarbību. Bet mēs jau, vismaz es atzīstu, ka nav iespējams brīvprātīgas attiecības un brīvu cilvēku normālas attiecības bez kaut kādas vardarbības. Audzināšana ir vardarbība. Tas ir kaut kāds pilnīgi selektīvs skatījums, ka ir iespējams kaut kādi divi cilvēki vispār var kaut ko panākt un vienoties kaut kādam mērķim, ja nenotiks kaut kāda iekšēji, tas, ko sauc par vardarbību. Es piekrītu. Jā. Skola vardarbība. Jā. 12 gadus tevi skolā lauž. Visas tavas dabīgās tieksmes tiek salauztas, lai tu iekļautos kopējā naratīvā. To es piekrītu. Ne tikai naratīvā, arī pilnīgi bez tādas smīkņāšanas sabiedrībā. Mēs nevaram no mātes miesām pēkšņi automātiski iekļauties. Mēs esam arī tai pašā Jurģa un Nila raidījumā par to nesen runāju. Mazs bērns ir tāds despots, tirāns, ka maz neliekas. Jā, un visam jābūt viņu prāt, tā ir taisnība. Es runājam par sabiedrību, tad kreisā politiskā virziena cilvēki saka, ka tas viss ir konstrukts, tas, kur mēs šobrīd dzīvojam. Un ka to jāsalauž, jo tas ir slikts. Bet es neesmu īsti redzējis, ko viņi piedāvāt vietā, jo ja viņi saka, ka šis ir slikts un vardarbīgs pret individu, tad sanāk, ka viņi salauž, un tad mēs visi dzīvosim, tā kā tu saki, bērns piedzimst, un viņš apmēram pats mācās jebko. Viņu vairs neviens nespiež. Kā šis konstrukts, ko visu laiku kreisie stāsta, kā viņš ietilps tajā, kā tad funkcionē vispār sabiedrība? Es nezinu, ko viņi īsti stāsta, es nezinu, kādas viņiem, bet viņiem manā izpratnē, cik es saprotu, tad cilvēks ir tiešām uz baltas lapas, viņš eksistē kaut kur, laikam, debesīs, gaida rindā, kad viņi nav ticīgi, tur Jā, bet debesīs tādā kaut kādā abstraktā izpratnē. Un viņš tiek izprintēts uz zemes, jāatļauj printēšanu. Un tad viņš tur no turienes ir tā kā viņam ir kaut kāda dvēselīte, viņam ir tur īstā dzimuma identitāte un vēl nezinu kas, un tad viņš šiten nepareizi nodrukājās kaut kādā nepareizā ķermenī. Viņš vajag izlabot pašu spēkiem kaut ko. Un tad viņš arī tur sāk meklēt sevi, kas viņš ir, un tad viņš īsti nesaprot, kurai vietai viņš pieder, bet cilvēks tā nav konservatīvā izpratnē. Cilvēks piedzimst, uzaug konkrētā vietā, viņš uzaug ģimenē ar tās ģimenes vērtībām, viņš uzaug noteiktā kopienā ar tās kopienas vērtībām, manierēm, paražām, kā tur vispār uzvedas, kāds ir dzīves ceļš. Viņam normālam cilvēkam tādā veselīgā sabiedrībā piedzimstot, kreisajiem varbūt tas liksies kā cietums, bet tev principā vajadzētu būt, tagad tā nav, bet tev vajadzētu būt diezgan skaidram ceļam, vismaz vīrietim,
kas tev no tevis dzīvē ir tiek gaidīts, un ko tad tu izdarot, varēsi būt gandarīts pats, un ko darot, tu dabūsi atzinību no pārējās sabiedrības. Un kreisiem, nē, tu var principā no jauna visu izgudrot, visu izmēģināt, un tad atrast īsto sevi. Tur pie ārstiem drīz jāiet. Jā. Dažam labam droši vien ir. Jautājums, tad mēs šobrīd tādu mēģinam iztēloties. Mēs saprotam, kā tu ļoti labi aprakstīji to konservatīvo ideju par to, kas ir sabiedrība, kā bērns piedzims, kā viņš kļūst par personību. Bet tad, ja pasaka, ka šis ir slikti un labi ir, ka mēs neko tā kā nemācam nevienam un nestāstam, un arī viņu retorikā parādās, ka kultūra ir slikti, dziesmu svētki nav iekļaujoši, kad mums vajag pārdomāt skolu tādā ziņā, kad visiem jādara viss, vai lielākai daļai nekas. Tie ir tehniski. Visām šīm idejām vienmēr ir autors. Un tad autoram gan galvā ir tas gala iznākums, ko viņš grib, kādu bildi pēc tiem gadiem viņš grib saskatīt. Kādu, tavuprāt, kādu bildi šī brīža kreisie grib saskatīt pēc 30 gadiem? Es nezinu, vai viņiem ir bildi, un es varu pateikt godīgi, ka man jau ar tādu, labi, konservatīviem parasti nav bildes, un man arī tiešām nav bildes, bet es negribu piedēvēt viņiem kaut ko. Man liekas, ka tur ir vairāk tādi, un tieši tāpat kā man, tādi lokāli īslaicīgi lēmumi, mēs tomēr ķūnējam. Tie, kas to lielo bildi virza, tie ir filozofi, un tas ir kaut kādās tur 10 gadēs un 100 gadēs, un tur tiem tad ir jāprasa. Es nevienu nesaucu par marksistu, es cilvēku saucu par sociālistiem, dažreiz, kad nesavaldos par komunistiem, bet pārsvarā par sociālistiem, bet par marksistiem es nesaucu, tāpēc, ka es godīgi sakot, neorientējos tajā identitāšu cīņā, un es tik zinu kaut kādas lielos vilcienos tur upuru būšanas identitāšu cīņas, bet man tāda priekšstata par, laikam jau tā, es varu tā minēt, ka tas gala mērķis ir kaut kāda tāda paradīze zemes virsū, kas ir nepārtraukts tāds baudījums, kad viss ir tā kā brīvdienas un viss ir tā kā skatīties Netflix seriālu un malkot tur vīniņu un es nezinu, un tur Itālijā, tur, nezinu, pludmalē. Lidot esot ļoti slikti, braukt ar mašīnu arī, tāpēc ar velo viņi neaizmīsies, viņi tepat kaut kur būs. Par Rīgas centru vairāk. Itālijā ir forši, bet uz turien jālido. Nē, bet viņi jau var viņu virtuālajā pasaulē ražot. Bet es saku, tās ir mana tāda karikatūra. Es tiešām neesmu prasījis cilvēkiem, kāds ir jūsu gala mērķis, jo es vispār tā uzskatu, ka nevar būt gala mērķis. Tas arī jāsaprot tiem, kas kaut ko komentē par politisko procesu. Politikas rezultāts nevar būt kaut kāds gala stāvoklis, kurā tad visi dzīvo saticībā, mierā un baudā. Tas ir pilnīgs, tā būs elle. Tur nošauties varēs tādā pasaulē, kur ir gala stāvoklis sasniegs. Tas ir tā kā tajos Black Mirror epizodēs Netflix. Es tev piekrītu, bet es tagad izkrītu no galvas, bet grāmata bija Vēstures beigas, un tā doma bija, kad vēsture beigusies, tā grāmata gan bija uzrakstīta pirms gadiem 20, kad pa lielam pasaulē nekas nemainīsies, jo cilvēki esot kļuvuši tādi apzinīgi, ka nekaros un nepretendēs uz citām teritorijām vai impērijas necentīsies. Bet tagad to grāmatu atverot, saprotu, kad cilvēks kļūdījās. Un mēs tagad redzam, ka joprojām tās idejas par lielām impērijām un par to, kad mēs kaut kādu unikālo, kaut kādu to sabiedrības uzbūvi veidosim, un tad tur būs tā laime. Jā. Tas ir, Fukuyama, es viņu neesmu lasīts, bet es zinu tās galveno tēzi. Un tas starp citu caurvīja arī to attieksmi varas un mediju laikā. Tas viņi redzam arī Ukrainas jautājumā.
tāda doma, tad vēstures beigas nozīmē, ka ir saprast, tā teikt, pasaules uzbūves algoritms, un algoritms ir aptuveni tāds, ka ar zinātni var visu noskaidrot, un ja tā teikt, tiks uzzīmēt visas pasaules schēma, tad viss ir skaidrs, kā ir jādara. Un tagad vienkārši ir tie, kas to nesaprot, tiem ir jāiedod ar āmuru pa galvu, lai viņi saprast, lai klausu, un viss notiks tā. Un to mēs redzam arī tajā veidā, kā piemēram Latvijas sabiedriskajos medijos. Es esmu klātienē redzējis konferencēs, kā runā redaktora Anita Brauna. Viņi ir tieši tāds cilvēks, kas domā, ka viņi atrodas jau vēstures beigās un ir skaidrs, kas ir pareizie, kas ir nepareizie. Un loģiski, ka nepareizie visi ir vienkārši nav jādod mikrofons, jāiztais mutes. Un tāpatās arī tas jau tā Facebook, par ko ieminējies iepriekš par to aizliegto politisko materiālu, reklāmu medijos. Tas jau arī ir, ir skaidrs, kas ir nepareizā informācija, tā viss ir jātais ciet. Ir jau viss skaidrs, ko jūs vēl tur blisinaties, jā. Šī ir interesanta pozīcija, kad ir šī vienīgā pareizā, un tā gan ir radusies salīdzinoši nesen. Ja mēs skatāmies tādas sanākas grāmatas, tad tur kaut kas rakstīts nedaudz savādāks, bet pieņemsim. Bet vēl, ko tas nozīmē, ka politika beidzas? Jo, kas ir politika? Politika nozīmē izvēli. Ir alternatīvas. Tur, kur nav alternatīvas, to nesauc par politisko procesu, to sauc par administratīvo procesu vai tehnisku procesu. Mums ir kaut kāds tehnisks uzdevums, vienkārši izrēķina, kā vislabāk viņu atrisināt, viņi risina. Vai zinātniekiem vai ekspertiem pajautā, kā tehniski atrisināt. Mums jau ir skaidrs mērķis, vienkārši pasaka, ar šito metodu būs vislabāk. Bet politika neoperē ar tādām lietām. Politika operē, kur ir vienkārši jāizvēlās, var iet pa šito ceļu, var iet pa to ceļu, un tur nav ko izreikināt. Vienkārši, ja mēs iesim pa to, tad viss no tā izrietošais, un tad iešana pa to ceļu būs mūsu ceļš, tā būs mūsu vērtība, ap to viss tiks būvēts. Tas tā kā, okupācijas pieminekli, viņu var nenojaukt, var nojaukt. Ja mēs viņu nojaucam, tad mēs visi vienojamies ap to ideju, ka mēs viņu esam nojaukuši un ka tam bija liela jēga un ka no tā būs liels labums. Tur nav zinātniski pareizās atbildes, lai kāds vēsturnieks varbūt vai cits teiktu. Ļoti laba doma, es tev piekrītu. Šeit man gan vienmēr ir tas jautājums, vai sabiedrība saprot, kas ir politika, vai sabiedrība ir vajadzīga tik sarežģīta politika, kā tu to izstāstīji, vai viņiem der un pietiek ar to vienkāršo politiku, kas ir, tieši tā, mēs šo ielu salabosim un tad 100 eiro pabalstā tev iedosim. Bet tā nav īsti politika, tā ir kreiso politika, proti, ka viss ir, un to var, ja pajautā cilvēkiem, mēs pajautājam tātad 10 punkti Latvijai, lai cilvēki iesniedz viņu prāt, kas būtu jādara. Un daļa, es nesaku, ka visi, es nesaku, ka vairākums, bet daļa ir izteikti vienkārši 10 vēlmes. Es gribu, lai tā, es gribu, lai tā, es gribu, lai tā. Labi, ir vēlmes var arī būt konstruktīvas, bet ja vēlme ir vienkārši, ka valsts, lai vēl nodrošina to, lai vēl nodrošina to, lai valsts nosfaltē to ielu vai pilsētu no svarīgi, tad tā ir kreisā politika. Tas ir tas, ka mēs vienkārši nevis paši ar kaimiņiem sarunājam, ka mēs to izdarīsim, nevis es aizēju un noziedoju naudu tur kādam, kam vajag veselībai vai vienalga kaut kādam izstādēji vai deju kolektīvam, nav svarīgi. Bet es pasaku, tas ir tik vērtīgi, ka tas ir jādara visiem obligāti, pat ja viņi tam nepiekrīt. Un tas ir tas kreisums, kad vienkārši tāpēc ir jāmāca, ka politika nav tas. Ir jāmāca, bet tad es jau to arī redzu, ka mums ir izteikti kreisā politika. Latgale ir savs ķēniņš vietējais vienā pilsētā, otrā pilsētā, viņi sēž mūžīgi, viņiem visi jautājumi par to par ielām. Tepat Rīga, robeža beidzās, ir Jūrmala, tur ir mans draugs Gatis, ja? Viņš tur sēdēs. Kāpēc? Tāpēc, ka tagad visi autobusi braukā pa Rīgu, kāpēc vajag deklarēties Jūrmalā? Ja? Tur pabalsts piedzimstot, 100 eiro skolniekiem, es reklamēju tagad Gati tevi, šo te, kas viņam tur pensionāriem, 250 laikam eiro zālēm, tad 90% atlaida. Un tad, kad tu runā, un man bija tā pieredze runāt ar cilvēkiem, parastiem pie lielveikala ieejas, vienīgais jautājums, kas bija viņiem man,
ko tu vēl man dos? Bez visu šī, ko tu man dos? Un tad es stāvu, un tad, kad es pasaku, es jums došu kvalitatīvāku izglītību bērniem, jo es uzskatu, ka tas ir svarīgi. Tur stāv tāds onkuls, tāds bumbveidīgs. Viņam to nevajag, viņš saka. Man toreiz solīja, ka būs tas vilciens uz Rīgu pa brīvu. Viņš ar mašīnu atbrauc uz veikalu. Saka, priekš kam tev tas vilciens pa brīvu? Viņš saka, nav svarīgi, būs. Labi. Un tad man arī beidzās tā ilūzija par politiku. Es varu šo visu piedāvāt. Kā būdams politiķis, es jums varu stāstīt. Es jums devušu pavēlti, es jums kājas masēšu, visu kaut ko. Es zinu, ka es to nedarīšu. Vai arī neuzskatu to pa pareizi. Bet mums ir izteikti kreisi domājošā publika starp vēlētājiem. Kā to mainīt? Viens veids ir bankrotēt. Jā. Tas ir, kad vienkārši var visādas labas lietas nodrošināt, bet tam ir cena. Un, lai tās lietas iespējami efektīvi nodrošināt, tad parasti ir kādam kaut kas jāspiež darīt, jāspiež ražot, jāspiež atteikties no kaut kādām brīvībām, jo viņš maisās pa kājām. Tā tas sociālisms aug. Var visu kaut ko nodrošināt, bet tam visam ir cena. Un tad, ja cilvēki var aizņemties, tā kā mūsdienās, bet mēs nebankrotēsim tā kā, piemēram, firma vai ģimene var bankrotēt, bet mēs bankrotēsim tā, ka Eiropa teiks, sanāca jums tā labi, reku vēl naudiņu, bet jūs tur nelemsiet ne par ko uz vietas. Jūs acīm redzot nemākat ar naudu rīkoties, labi, tad Latvija būs muzejs tiešām. Un kas interesanti, un jūs būsiet muzeja sargi. Pie varas paliks tieši kreisie, kas tad turpinās šo naudu no Eiropas pārdalīt, bet viņam jau pietiek ar to, jo starp citu tieši progresīvajiem ir ielikts programmā iepriekšējā uz Eiropas parlamentu palielināt federalizāciju. Kad viņi ir gatavi atdot visu, viņi lems tikai pa ielām. Nesen es pētīju sociālos tīklus tavus. Tur pieminēja festivālu Lampa. Un tad ir tā, ka es pilnībā atbalstu, ka valsts ministrijām un iestādēm tur nav jādod nauda. Tur noteikti jāpiedalās, bet jautājums ir cits. Par Lampu, kāpēc pa 30 gadiem nomināli konservatīvā puse neko šādu nav izveidojusi. Lai nevis, Lampas kontekstā diskutēt par to, kurš tur tai naudu dod un cik, tā ideoloģija, kādu viņi pārstāv. Bet, kad būtu savs tas pretstats tieši tāds pats pasākums, kurā tad runātu par konservatīvās politikas virzību valstī. Bet es nezinu, vai pirmkārt ir konservatīvās domas konferences neregulāri, bet ir rīkoja, tur nāk no 80 līdz 120 cilvēkiem, noskatās vēl daži simti, ja ne tūkstoši. Tā kā kaut kas mums ir, bet īstenībā, tātad, kas ir Lampa? Lampa ir fórums, kurā tad vasaras svētki valsts iestāžu darbiniekiem, kurā viņi tādā pusģimenes lokā satiekas. Daļēji. Bet vēl kas tas ir tāds pasākums, kurā pasaka, ja jūs gribat būt pieklājīgs šīs progresīvās sabiedrības loceklis, tad jums jādomā tā, kā pasaka Lampā. Tur, protams, ir arī teltis, kurās uzstājas. Es esmu bijis pēdējās, 3 vai 4 Lampās, ļoti rūpīgi sekoju līdz, kas tur notiek. Protams, tu nevar izsekot, jo tur ir ļoti bagātīgs tas satura klāsts. Un tur ir konservatīvais saturs, tur ir iebildēji, un tur ir vērtīgas arī teltis. Bet tas viss noskaņojums un to galveno DNS, man liekas, pauž tas noslēdzošais pasākums politiķu cepiens, kas ir vispār, ja grib kaut ko saprast pa Lampu, vienkārši noskatās to cepienu. Un tad... Šeit man ir komentārs par cepienu. Jā. Mēs saprotam, ka lielākā daļa cilvēku neko nesaprot no politikas. Un tad viņi atved politiķus un iedod arī Kugrēnu, es pazīstu, bet Kugrēns no politikas tieši neko nesaprot. Tāpat kā vidējais latvietis. Un, ja viņi gribētu, lai tos politiķus izcep kā vajag, tad vajadzēja aicināt mani.
Un tad, bet tad droši vien, kad nebūtu smieklīgi nevieniem, ne klātesošiem, tas būtu kvalitatīvs humors par politiku, bet smieklīgi tur nebūtu nevienam. Un tāpēc es saprotu tavu domu, bet tieši tā iemesla dēļ, ka viņiem nevajag šo kvalitāti, viņiem vajag pajokot par to, ka, ja izslēgt iebam skaņu, tad viņš pēc Hitlera izskatās. Ja tas ir politisks joks, tad ļoti labi, es jūs apsveicu. Ja jūs gribat politiski joku, ko ieslēdzat manu, to, ko es tur, pēdējā laikā man ir ļoti depresīvs saturs, bet patīniet uz augšu, tad es vēl biju labā garstāvoklī. Bet par lampas to, kāpēc nav konservatīvās lampas, tātad, ir konservatīviem, lampa ir intelektuāļu pasākums, intelektuāļu pārsvarā ir kreisi, tas normāli, tā ir visos laikos bijis un tā būs. Bet konservatīviem, tādiem īsteniem, viņiem jau nevajag pļāpāt daudz, viņi dzīvo to savu dzīvi. Viņiem viņi zina, ka no deklarācijām nav nekādas jēgas, ja tu to nedari darbos. Konservatīvā līdzdalība pilsoniskajā sabiedrībā ir, tu ej uz draudzi, piedalies draudz dzīvē, tu ej uz kori, uz dejām, tu nodarbojas ar sportu, tu reāls lietas dari. Ļoti pareizi, es tieši tā arī definēju, kāpēc nav, bet es ja mēs runājam par politisko sastāvdaļu, tad es apzinos, kad ir jābūt pārstāvētai sabiedrībā šai domai, jābūt skaidrojošam saturam. Tas nozīmē, ka tehniski ir jānodrošina šāds, nevis tāpēc, ka kādam vajag gribās sevi palielīt vai kaut ko izstāstīt, bet tieši tā iemesla dēļ, kad tevi noēd visu laiku, tevi noēd otrā puse. Ir jābūt, un tāpēc es aktivizējos pēdējos 5 gadus. Mana misija, tā teikt, ir konservatīvās domas nešana Latvijas politikā. Mēs dzīvojam, tagad jau tas noriets ir, bet mēs tie pēdējie, 10 gadi ir, varētu teikt, tāds progresīvās ideoloģijas, augstākais punkts, un to apliecina tas, ka cilvēki vispār neredz ideoloģiju. Tas ir tās vēstures beigas, kad tāda sajūta, ja parunās ar cilvēku, kas neskatās neko ar politiku saistītu filozofisku, tad viņi teiks, kāda ideoloģija, vienkārši jāuzceļ tur tas dzelzceļš un ir tehniski problēma, viss ir tikai tehniski problēma, tāpēc arī viņi nesaprot Stambuls lietu, vienkārši novēršam vardarbību, viss loģiski, Viņi redz visu tikai tādu tehnisku problēmu ir jāatrisina, bet nesaprot, kas izriet, ja tu tā risini 20 tehniskas problēmas, visas ar kaut kādām konvencijām, visas no Eiropas. Tu nesaproti, ko tu īstenībā izdari, vai arī ko tu izdari ar sabiedrību, ka tu visas morāli augstvērtīgās lietas padari par visas sabiedrības pienākumu, nevis tavu individuālo pienākumu. Tu tā kā iznīcina labdarību kā tādu vispār. Iznīcina ģimenes ar to pašu, kaut vai pensijas institūts, ja? Sena ideja, 100 gadu veca ideja, ja? Bet principā, kas ir pensija? Pensija ir ģimenes iznīcināšana. Ja? Es atbalstītu tādā filozofiskā diskusijā, nevis reāli politiskā šobrīd, bet pensija jābūt ir ierēģiem, militāristiem, bet parastam kaut kādam privātā biznesā vai parastam darbiniekam publiskajā sektorā, kāpēc viņam pensija? Viņam tā pensija ir jākrāja visu mūžu ar ģimenes palīdzību. Tad tas ir jautājums pie nodokļiem. Bet es te novirzījos. Jā. Nē, viss kārtībā. Savukārt tas, kas ir interesanti, kad to apraksti, to valsts pārvalde pēc būtības kā pārvaldu uzņēmumu, jo ir tehniski jautājumi, ir jumtstek, tur vajag salabot durvis, vēl kaut kas, bet tieši kreisie un tādi liberāļi, viņi visvairāk pārmet uzņēmējiem, kas nāk un saka, mēs kaut ko gribam izdarīt. Nē, nedrīkst pārvaldīt valsti kā uzņēmumu. Es piekrītu, ka nedrīkst. Jā, bet viņi tieši dara to pašu. Jā. Un sanāk, es tev par to, ka... Jā. Tāpēc es, piemēram, ar bažām raugos, kad saka, jānāk ir tur lielo uzņēmumu vadītājiem pārvaldīt valsts. Lielo uzņēmumam ir diezgan primitīva tā funkcija maksimizēt peļņu. Tā nevajadzētu būt un normāli privātu uzņēmumu īsti tā nestrādā. Tas nav tik primitīvi.
Bet, tā, kad tāds cilvēks atnāk, viņam tie algotie darbinieki ir aizvietojami elementi viņa uzņēmumā. Valstī tā nav, tu nevari vienkārši, ja jums nepatīk, brauciet uz citu valsti. Tāpēc jau arī ir aizbraukuši 400,000, kad pret viņiem tā attiecās. Ja jums nepatīk, tad vācieties, durvis ir vaļā. Un tāpēc es esmu pilnīgi pret to, bet taisnība, tas ir labs vērojums, kad, kreisā politika ir tāda, kad sākumā bija tāds jautājums, mēs līdz viņam netikam, jo es tur sāku muļķības runāt par komunismu, bet, kāpēc kreisās politikas izgājuši, jo viņu būtība ir principā uzskatīt, ka cilvēka daba ir kaut kāds tāds vienkārši mainīgais, ko ar pareizo izglītības programmu viņi izmainīs, bet, cilvēks vienmēr būs sautīgs, cilvēks vienmēr būs grēcīgs. Un korumpēsies, un tas ir, tas tā kā, un jāspēlē ir ar šiem te dotajiem tā, ka viņi nekad nemainīsies, bet vajag viņus novērst kaut kādā produktīvā gultnē, kam ir domāt, piemēram, konkurence, vai, piemēram, godkāri visiem būs normāliem vīriešiem, bet viņu vajag vienkārši ievirzīt, pozitīvā gultnē, konstruktīvā. Šo mēs izgriezīsim noteikti, kā atsevišķu, jo tas ir ļoti pareizi, ko tu saki. Tad atgriezīsimies, pareklamēsim demos. Bet es sākšu ar tādu, nevis negatīvu, bet, tā bija. Pirmais lielais pasākums pulverturnī. Es atnāku, un tagad es pirmo reizi, man tieši gribējās konservatīvojas, un tur vēl filozofi, es biju ļoti starā, draudzene arī bija starā, bet man uzreiz viena no bijušajiem jūsu kolēģiem pateica, ka es tur neiedaros, jo uz to brīdi man nav pietiekami daudz bērnu. Un otrs, man uzreiz pasaka, ka es neesmu tas pareizais konservatīvs. Un otrs, kad tur vēl sāka notikt jau tā dalīšana pareizajos konservatīvajos un nepareizajos. Uz ko es uzreiz pačukstēju uz ausi, kad no savas politiskās un sabiedriskās pieredzes, diemžēl es no šī saprotu, ka šīs pasākums tādā formātā ilgi nebūs. Jo, ja sāk jau pirmajā piegājienā dalīt, šie ir pareizie, šie ir nepareizie, tad viss skaidrs, ka pašiem nav skaidrs, ko tad pārstāv. Kāpēc tā notika jau pašā sākumā? Tātad pirmkārt runa ir par Agnes Sirbas runu laikam. Jā. Cienam un skatāmies, un visu intervijas, visu ļoti labi, un podcasts ir... Mēs nerunāsim, es pilnīgi nerunāju personu līmenī, bet tieši to es aicinātu neuztvert kaut kādu politisku priekšlikumu vai politisku refleksiju kā attiecināmu uz sevi personīgi. Es arī varu izteikt kaut kādas lietas, kas, vērtību lietas un kaut kādas ideāls, kas uz mani nav attiecinām vai kuriem es neatbilstu. Es esmu tāds pats deģenerāts kā visi citi, bet tas nenozīmē, ka es gribētu, lai, mani pēcnācēji tādi paši būtu, vai viņi atrastos vidē, kur tiek veicināt manis praktizētas deģenerācijas formas. Tā kā, mani tas vispār necik neapvaino, es nezinu, ja kāds saka, ka, nevajag tik daudz cukuru, nelabi tas banāls stulbs piemērs, bet, to nevajag tā uztvert. Tas mani vispār necik neapvaino, kad, piemēram, saka, kad vajag būt vismaz 3 bērniem. Bet tieši tā tas ir, tā ir mana neizdarība, bet tā jau nav politiska problēma, tā ir mana problēma. Jā, bet redz, es jau skatos un klausos ne tikai kā indivīds. Jā. Es uzreiz to maļu caur sevi, kā cilvēks, kurš ikdienā ir politikā un raksta politisko saturu. Un es uzreiz to reflektēju ar tādu domu, ka šīs varētu būt tā kā priekšvēlēšanas kaut kāds sauklis, kuru es savukārt nevaru pārdot. Jā, es uzreiz šitam es saknē nepiekrītu. Tas ir latviešiem tagad jaunākais, nevis jaunākais, tas ir ieaudzināts. Mēs principā par politiku runājam jau, labi, man ir melnais caurums, kad es nezinu, kas notika Latvijas politikā, bet pēdējos 5 gadus noteikti tā tikai runā, viss ir tādā politehnoloģijā. Cilvēks, viņam pasaka kaut ko, viņš saka, nevis, ko viņš iebilst tā idejai, nevis, ka viņš viņu nesaprot, viņš prasa kaut ko paskaidrot, bet viņš saka, šitā nevajag teikt, jo tas aizbiedēs cilvēks. Tas ir tas, ko es pārstāvu, un runā par sevi, ja?
ja tev ir cits idejas, saki savus idejas, bet tu man nestāsti, ka nevajag tā, ka man jānodarbojas ar kaut kādu PR aizmālēšanu. Bet atgriežoties pie tā konservatīvo dalīšanu pareizos, nepareizos, latviešiem ir tāda švaka ebreji, ar ko viņi ir zināmi, slaveni ar to, ka viņiem ir ļoti augsta konfliktu turēt spēja. Viņi spēja atrasties attiecībās nenormāla, nesamierināmos konfliktos, bet viņi turpina komunicēt un apmainīties ar domām, un tieši tāpēc viņi ir tik gudra tauta. Jo, ko nozīmē gudrība? Ko nozīmē kaut kāda kolektīvā gudrība? Tas nozīmē, ka eksistē daudz autonomas smadzenes prāti, ja, kas vienlaicīgi paliek pie savām atšķirīgajām, dīvainajām domām, bet vienmēr ir evolucionārs šis te sūklis ar daudzajām idejām. Viņš vienā brīdī atsits pret kaut ko, kur kādas no tām smadzenēm aizies bojā vai viņa idejas nestrādās, un tad būs citas vēl palikuši. Ja visi domā vienādā veidā, tad viņi visi pret vienu betonu sienu atsitās. Tas ir par to dažādību. Konservatīvie vienmēr ir par normāli tas, ko rietumos saprot ar konservatīvismu. Varbūt Latvijā bieži tas, ko sauc par konservatīvismu, manuprāt, ir vienkārši nacionāls sociālisms, bet rietumos konservatīvi ir par vārdu brīvību, jo viņā ir vērtība, jo mēs vienmēr atceramies, ka mēs varam kļūdīties. Un kā tu uzzinās, ka tu esi kļūdījies tā, ka tu neesi nosits pēdējo, kas domā citādāk, ja? Viņš varbūt beigās viņam izrādīsies taisnība, tāpēc tu viņam atstāji ļauj dzīvot, ja? Un runāt. Tas ir viens. Otrs, konservatīvie netic morāliem relativismam. Tā tad nav tā, ka starp citu 10 punktos no bezpartijām, ja, ir pateikts, ka visi viedokļi ir vērtīgi vai visi uzskati ir vērtīgi. Un daži no tā iedomājas, kas tur vērtīgs ir arī tas, kas tur kaut kas pilnīgi amorāls un kaut kas. Nē, viņš ir vērtīgs tīri kā tāda informatīva vienība. Tas nenozīmē, ka viņa viedoklis ir jāklaus viņam un jāsako viņam, bet viņš reprezentē to, ka kāds var tā domāt, kādam var tā izskatīties, un tā ir problēma, ja kādam izskatās kaut kas pilnīgi. Tu nevari vienkārši ignorēt, tāpēc, ka tu zini, ka tas ir aplami. Piedošana, bet ja visai sabiedrībai liekas, ka notiek, es nezinu, ka notiek indēšana, ja, visas sabiedrības indēšana ar kaut kādām tur aizdomīgām šļircēm, ja, tad tev ar to ir jāstrādā, tu nevar viņus uzskatīt par idiotiem, tad ir kaut kāds pamats, kāpēc viņi līdz tam ir aizgājuši, un tas nav vienkārši dezinformācija. Tad konservatīviem ir, viņi nav morālie relativisti, viņiem ir kaut kāda vērtība, hierarhija, un līdz ar to vienmēr būs kaut kāds tāds strīds par to, kā tās lietas ranžējās. Un kas vēl konservatīviem viennozīmīgi arī rietumu pasaulē nav tā, ka visi konservatīvie ir vienādi domājoši vienotībnieki. Ja? Ir cilvēki, kas ir vairāk uz libertārisko pusi, un ir cilvēki, kas ir vairāk uz sociālistisko pusi, teiksim tā. Latvijā, piemēram, ir ļoti izteikts etniskais nacionālisms, rietumos, maz kur tāds ir, tur ir runa par pilsonisko nacionālismu, ko es aizstāvu. Tā kā, un viņas ir vērtīgas tās dažādās domas. Tieši tā, es tev šajā jautājumā piekrītu. Un es tieši cīnos ar to, lai cilvēki mēģina izlīst no savu burbuļu, paklausās kaut ko citu. Jo es atceros pirms kaut kādu pusotra gada, es uztaisīju video, tur bija kaut kas par seksuālām minoritātēm. Un es pateicu, ka manu draugu starpā ir arī geji, un tā nav problēma. Tas nenozīmē, ka viņi kaut kā... Un tad es saņēmu tieši tos komentārus, kad tu gan esi pārdevies. Es tagad nesapratu, kur es pārdevos vai kur es pārgāju, bet tā atsakošu visu. Viņš bija kaut kāds mans Uber fans, un tagad viss tāpēc, kad izrādās, ka es komunicēju. Arī Miks Celmiņš atnāca, ja? Arī ar domu, ka mums bija tāds neformāls konflikts. Viņš uzrakstīja Delfos rakstu, es viņam uzrakstīju atbildi, Delfi nepaņēma, bet es nopublicēju Poirot, ja? Un tad mēs izrunājam kaut kādu jautājumu, kur mums nesakrīt. Mums joprojām tās domas nesakrīt, bet viņš izstāsta savu pozīciju, es savu, un es arī motivēju visus klausīties to otru pusi, lai saprastu, kas tad mums, kāds ir tas gala mērķis ir. Bet par konservatīvu dzīvi kā tādu, visas grāmatas, kas ir nopublicētas
izlasīju, man ir viss pasvītrots, atzīmēts. Tā nav konservatīva dzīve, tā ir konservatīva filozofija. Es nekādā gadījumā nesaku, ka konservatīvs cilvēks ir kaut kas pavisam cits nekā konservatīvisms politikā, jo konservatīvisms politikā ir tāda, pilnīga, aktīva pretdarbība ideoloģijai, un tad iestāšanās par kaut kādām tādām, 4-5 pamatlietām. Tas nav, kamēr konservatīvisms ikdienā ir tāda vienkārši, tieši tā kā karikatūrās, pieturēšanās pie tā, kas strādā, kas ir un kā ir ierasts, ka būs. Un viss status quo kaut kādā ziņā. Tas ir tas kariķētais, bet tas jau nav tas, par ko politikā runā. Bet es uzskatu, ka pirmkārt tās grāmatas viņas ir viegli uztverams un būtu jālasa daudziem. Akal man ar nosaukumiem vienmēr ir problēmas. Tu varētu nosaukt, tas ir brīvības beigas, beigšana no brīvības. Nē. Pirmā grāmata laulība, vīriešu un sievietes savienības aizstāvība. Tad mums ir kā būt konservatīvam skrūtons, tad mums ir kāpēc liberālisms ciet neveiksmi. Jā. Un tad ir Hajeks ceļš uz kalpību. Ceļš uz kalpību. Un tad ir vēl Pūļa neprāts, un tagad tapšanā ir Hajeka brīvības konstitūcija. Ļoti labi, šo es vēl neesmu lasījis. Vēl nav izdot. Es lasu citās valodās, tāpēc bieži vien es izlasu Pūļa neprāts, es biju izlasījis, pārējos es tā kā pielasu. Būs atkāpe par lasīšanu. Man tāpēc mums pēc tam būs vēl viens ieraksts, mēs grāmatas apspriežam tekstus, teiksim tā. Cilvēki maz lasa pie mums un saka, ka tas ir garlaicīgi un bieži vien tas ir visi veci un viņiem gribās kaut ko jaunu. Kāds ir tas redzējums, kā būtu motivēt cilvēkus lasīt vairāk? Sāksim varbūt ne ar filozofiju un ne ar kaut ko ļoti nopietnu, bet vienkārši, lai sāktu lasīt. Man nepatīk tā, ka mēs iedomājamies, ka sabiedrībā ir jādara kaut kādas lietas, un tad kas jādara, piemēram, bija jautājums, kas jādara, lai cilvēki vairāk iesaistītos partijās, vai lai cilvēki ar politiku nodarbojas visu laiku, ne tikai tur uz vēlēšanām. Jā. Nē, apriekš kam? Tā jau nav būtība. Būtība jau nav imitēt kaut kādu tur procesu un kaut kādu ideālo nodarbošanos. Es uzreiz iestarpināšu. Ja mēs runājam par to vēlēšanu procesu maiņu, kad ievēl cilvēks nevis partijas, tad mēs varam pievilkt uzreiz Ameriku. Jo tur tehniski tā notiek. Bet kur tā starpība? Viņiem tas cilvēks kāpj no apakšas. Viņš ir savā miestā pirmais, viņš ir tur bišķiņ augstāk, un tad viņam iet, kamēr viņš tur aizvelkās līdz kongresam. Viņš visu laiku kaut kādu Bet pirmkārt, viņš visu laiku ir politikā. Un arī cilvēki, kas viņam apkārt, viņiem ir tas regulāra komunikācija. Viņi visu laiku ir iesaistīti. Viņi sāk, protams, no savu miestu, nezinu, cik tur cilvēki. Viņi atnāk un saka kaut ko pa ielām vai pa idejām, bet tieši, kad jautā, kāpēc viņam būtu jāiesaistās vairāk, jo viņam ir jāievēl kāds, un pēc tam jāskatās, vai tas tiek pildīts. Un tad jāuzdod jautājumu, kāpēc tas, pa ko es vēlēju, netiek pildīts. Un tas ir mans tas redzējums, kā viņam jāiesaistās. Es nevienu brīdi nesaku, ka vajag nobalsot un aizmirst un dzīvot baudpilnu dzīvi. Tas nav tas, ko es saku. Es vēršos pret šo te jautājumu formu, kas ir ļoti bieži izskan, kas jādara, lai cilvēki darītu vairāk kaut ko. Bet tas jau nav mērķis darīt vairāk kaut ko un tur iesaistīties un diskusijās un tam līdzīgi. Cilvēks, vienkārši tā, kad cilvēks sāks uzdot sev īstos jautājumus, tad viņi sapratīs, ka tas ir likumsakarīgi, kas viņiem jādara. Kā es nonācu līdz aktīvai līdzdalībai procesos? Tieši caur to, ka es domāju, ko es daru dzīvē un kāda ir no manas dzīves jēga. Es izgāju visu progresīvo šo te izaugsmas posmu. Es biju jaunībā diezgan konservatīvs un tad es, tā teikt, visas ķēdes pārlauzu un izpētīju apvāršanas. Un tad tu vienkārši vienā brīdī, sekojot šīm te progresīvajām idejām, tu saproti, kas tas ir, kas īsti tu esi, ko tu dari šī pasaulē.
Un tādu vienkārši risinot šo te vienādojumu, tu principā nonāc pie tā, ko vecāki jau tev mācīja, bet kam tu neklausīji, ka tu esi kaut kas, tu esi jau uz kaut kādu ceļu uzlikts, un tev ir kaut kāda atbildība pret pārējo sabiedrību, un kā tu šo te atbildību izpildi, tu iesaisties tajos procesos, tu nevis prasi, lai tev ir kaut kādas lietas tā, kā tu gribi, ka viņas ir, bet tu mēģini iesaistīties, mēģini panākt tā, kā tev liekas, ka ir jābūt kārtībai, un tad atduroties principā pret savu spēju robežām, tu arī sāc beigās pieņemt to politisko kārtību. Tas ir tā kā vīrietis, tu saproti to hierarhiju, tu aizgāji līdz kaut kādam līmenim, un tur augšā jau tie dara visu savus spējas robežās, un viņi visi ir krūtāki par mani. Tātad, skaidrs, es varu pieņemt to kārtību, bet ja tu neko nemēģini, ja tu sēdi dīvānā un tikai bļauj, un tev liekas, ka tu esi gudrākais, un ka tie visi ir muļķi, tu nevienā brīdī neapzinies, ka tur jau ir daudz maz lietas kārtībā. Un tāpēc, piemēram, par to lasīšanu, par to iesaistīšanu, tas visas izriet, dabiski lietas. Tu sāc lasīt, tāpēc, ka tev vajag kaut ko izlasīt, nevis lai lasītu. Bet tāpat kā lasīšana, tāpat kā iesaist politikā, mēs pareizi tu saki, tas ir kaut kāds process, kas cilvēkam atnāk organiski ar laiku, ar kaut kādu viedumu, bet vairums, tu domā, ka viņi nonāks līdz kaut kādai šādai apziņai, jo viņiem ir tāda pati balss, jo mums sanāk, man ir balss, tev ir balss, tam, kurš ir ļoti gudrāks par mums ir balss, un arī cilvēkam, kurš sēž divānā, kurš jūtās gudrāks par visiem, kurš nevienu grāmatu nav izlasījis un vēlēt iet no plakāta skatoties, viņam arī ir viena balss. Un tad sanāk, ka šo cilvēku ir vairāk. Un tagad, mēs varbūt esam iesaistījušies aktīvāk, bet savukārt, ja mēs nebakstīsim šādi tos pārējos, tad viņš sēdēs ar pārliecību, ka viņš visu saprot, ka tu neko nesaproti, ka es vispār esmu duls, un kad tur šeit ir tā nians, kad es tev domu saprotu, bet ja mēs nebakstīsim, jo to ir vairāk, un viņi savam bērnam nemācīs neko tādu, viņi visu laiku staigās un meklēs, kur var dabūt kaut ko pavelti. Un viņi gribēs tos 500 eiro un 100 eiro un vēl viņiem tagad jau no bērnības. Iedomājies, kā Jūrmalā jau no bērnības māc bērniem, kad tev par ko iedosim? Tāpēc, ka tu esi foršģeks. Tev iedosim. Un tad viņam ir iedomājies, kā būs grūti skaidrot viņam pēc 20 gadiem, kad 100 eiro tev neviens nedos tāpat un vispār neko nedos tāpat. Jā, man nav, es neloloju cerības pārmācīt cilvēkus, kas dzīvo, kuri skatās, gaida brīvdienas, kuru visa dzīve ir sapelnīt naudu īstajai dzīves baudīšanai vai nedēļas nogalē, vai vasaras atvaļinājumā, vai pensijā, kas ir visur uz kaut kādu paradīzi šīs zemes virsū īslaicīgo iet. Ar tiem cilvēkiem es viņus nevaru, tur ir tā lieta, ka tu nevari ar kaut kādiem tādiem sintētiskiem līdzekļiem izmainīt šo te aplamo priekšstatu par to, kas ir dzīve. Dzīve ir, tāpēc ir jābūt tādai, tāpēc vairums konservatīvo tic kaut kādam pasaules kārtībai un augstākam spēkam, dievam, un viņiem tā pasaule ir kaut kā sakārtot, un Viņi nav šajā te dīvainajā skrejienā, baudu apmierināšanas skrejienā. Es tiem jau neko baigi nevar palīdzēt. Tur vienkārši, vienā brīdī, viņus nevajag turēt uz tām špricēm. Viņus nevajag viņiem tos pabalus dot, nevajag viņiem ļaut turpināt slinkot. Dzīvi viņus piespiedīs saprast, ka īstenībā, ja viņš dara darbu, tad no tā viņam ir gandarījums, viņam nevajag vairs tās brīvdienas. Viņš ir laimīgs jau to, ka viņš ir kaut ko. Ko nozīmē darbs? Darbs nav vienkārši kaut kāds tāda, tehniska problēma, ka mums vajag, ka kāds tur pārkrāmē kaut kur to. Nē, darbs ir, darbs tādā ekonomiskā izpratnē ir, kad cilvēka rīcība ir vērtīga pārējai sabiedrībai. Tas ir darbs. Un šo
no darba nedrīkst atteikties. Konservatīvie būs vienmēr pret kaut kādu pilnīgu automatizāciju, kur visi sēž kokteilīši dzer. Jo tā nav dzīve. Cilvēks negrib, normāls cilvēks negrib tādā pasaulē dzīvot. Cilvēks grib būt vērtīgs citiem. Tas nenozīmē, ka viņam visu laiku būs jārok ar lāpstu, ja ir eskavators, bet viņš gribēs ar eskavatoru, viņš gribēs ar kaut ko citu rakt, bet viņš gribēs darīt kaut ko, kas ir citu novērtēts. Un, jā, es nezinu, kā es aizgāju. Bet ļoti pareizi, un es tev piekrītu, jo pašrealizācija tieši tā darbs jau kādu laiku, ja man jautā, kas ir mans darbs, es īsti nezinu, ko atbildēt, jo man ir pārāk plašs tas loks, ko es daru. Protams, kad mums bija iepriekš filozofisks sarunas par Sizīfu un par izdegšanas sabiedrību, jā, un tagad es te skatītāji neredz, bet man ir asinsvadi acīs saspraigājuši no stresa, bet es it kā deklarēju kaut ko pats, bet pats nepildu. Bet tas ir par to, ka jā, tā ir pašrealizācija, bet šeit atkal tad liels tas uzsvars būs Nilam. Bērniem iemācīt, ka viņam ir jāatrod tā lieta, kas viņam sagādā gandarījumu, un kur viņš dara, nevis tāpēc, ka tas ir darbs, un tad viņš piekdien gaida, lai, piekdienas es neatceros, kad es gaidīju, man nav tāda, es šodien montēšu, rīt montēšu, pēc tam es varu trešdien neko nedarīt, un šajā jautājumā es pilnībā tavā pusē. Nedaudz par naudu. Par naudu vienmēr visiem patīk parunāt. Tātad viens no jautājumiem ir partija naudas atceļama. Šeit es gan tā kā pats sev maizi atņem, bet es esmu gatavs cīnīties par idejām, ciešot pats. Būs. Jo viens ir, manā skatījumā tas lielākais mīnus, kad partijām sāk dot naudu, ir tāds, ka ja iepriekš kandidātam vajadzēja iet pie uzņēmēja, pie kāda, lai dabūtu to naudu savai kampaņai, jo savādāk viņam nesanāk. Viņš pats nevar dabūt. Un bija tā komunikācija, un tad vismaz uzzināja, ko tad viņam vajag. Ja mēs runājam par Ameriku, tad tur ir pat zvani visiem pēc kārtas, un kāds ziedo tev, pie mums tāds kultūras nav, bet pieņemsim, kad pie mums iet pie uzņēmējiem vismaz. Lieliem, maziem, bet apstaigā visus. Tad tieši, kad kopš partijām dod naudu, vairs nav jēgas staigāt. Un mēs redzam arī rezultātu. Pieņemsim, ļoti grūti iedomāties, kad tādu Selmu ievēlētu, ka viņi aiziet pie kādu un kāds viņai teiktu, jā, Selma, reku tev kampaņai priekšvēlēšana naudiņu, lai cilvēki tev redz. Savukārt, kāds ir tas tavs lielākais mīnus, ka partijām ir šī nauda un kāpēc viņi ir atceļami? Man šķiet, ka vienkārši valstī nevajag dot naudu nekam, kas neietilpst valsts minimālo funkciju klāstā. Un es nezinu nevienu valsts definīciju, kurā pilsoniskā organizācija būtu kaut kāda, valsts pamatfunkcija. Jā, mēs maksājam algu Saeimas deputātiem, tas ir normāli, ar to es esmu doma apradis, lai gan ir arī idejas, kad mēs vienkārši neesam gana pārtikus sabiedrība, mums nav elites. Ja būtu pārtikus sabiedrība, es uzskatītu, ka arī deputātiem nevajag maksāt algu, ka tā ir goda lieta. Es starp citu uzskatu arī, ka mums vajag visādas konsultatīvās padomes, kurām neko nemaksā, kurās cilvēki ir vai ielozēti vai ievēlēti, bet tas ir tā kā pienākums, par ko, ja tu nepildi, tad kaut kas tev draud, bet par pildīšanu tev nav nekāda atalgojuma. Partiju finansējums, Covid laikā, kad es atgriezos Latvijas informācijas telpā, un es konstatēju, ka daudz cilvēku par politiķiem domā, ka viņi ir tāda kā rūpnīcas strādnieki kaut kādi. Un tāpēc viņiem nevienu brīdi nebija, tas nereģistrējās prātā cilvēkiem kā kaut kas absurds, kad Saeimas deputātiem atņēma tiesības piedalīties sēdēs, tāpēc, ka viņi nebija vakcinējušies.
Un tas arguments vispār, tā kā cilvēks vispār nesaprot, pa ko tu runā. Viņam Saeimas deputāts ir burtiski vienkārši cilvēks, kas sēž Saeimā un tur kaut ko fizisku darbu dara, smagu darbu dara. Un viņa vietā vienkārši, ja viņš ir slikts, tas nozīmē, ka ir kaut kāds labāks profesionāls, kas var būt viņa vietā, kaut kāds ražīgāks, tur, vairāk likumus var uzrakstīt un labāk to pogu spiest, vai kā, es nezinu. Tad tas devalvē to politikas izpratni par politiku, ja mēs viņiem maksājam. Vēl ir lieta, kā būtu normāls, ideālais, man liekas, ka droši vien tā jau bija Levita ideja, vai kurš tur, virzīja to ideju, ka viņi finansētu kaut kādas domnīcas, ka tur zem katras partijas tur, smadzeņu podu rūktu, viss tur notiktos un tikai savā starpā tur cīnītos, kuram labākas idejas un kurš skaidrāk izsakās. Un tā ka nekas tāds nenotiek. Es nezinu, cik ir mums Latvijā partijas, kas ir gatavs, ka, piemēram, pēkšņi nogāžās lidmašīna ar Siliņu un visu viņas valdību, un kurš tagad viņas vietā pārņems varu valstī. Tur visi būs tādi, man ir tiesības tur, tam, man ir tiesības tam. Viņi vispār nezinās, kur viņi atrodas. Normālā, tādā demokrātiskā, manā izpratnē, būtu jābūt tā, ka visi ir gaida, kad tikai tā Siliņa nogāzīsies, labi, ne lidmašīna, bet, vismaz atbalsts. Un ka vienkārši uzreiz visi lec iekšā un visi ir gatavi to valsti virzīt pēc saviem labākajiem nodomiem, jo viņiem visiem ir domnīcas apakšā, kas strādā, bet tas nekas nenotiek. Tāpēc, ka tas tā nestrādā, tāpēc, ka neviens neatprasa, kur tā nauda ir iztērēta. Un ja viņi iet pie tiem privātajiem ziedotājiem, tad tas ziedotājs viņu nolamātu kārtīgi. Ja viņš iedotu to vienkārši ziedotāju naudu kaut kādam, tādam feikam padomniekam vai feikai reklāmas kampaņai vai komunikācijas speciālistam, viņš teikt, paga vecīt, ne jau tam es tev devu to naudu. Tieši tā. Tātad šeit mums, tieši par to es stāstu, kad iepriekš ir tā komunikācija un tad ir kaut kāds, bet redz, šeit mēs atgriežamies pie cilvēku iesaistas politikā tos 4 gadus, ja? Tad šeit viņiem arī, jo viņi jau it kā atdod nevis naudu, bet savu balsi, bet jau tā vienalga ir, jo naudu mēs vieglāk uztveram. Tu saki, ka nav jāatbalsta nekas, kas nav pamatfunkcija. Ko tu teiksi par Jauno Rīgas teātri? Jauno Rīgas teātri, ir kaut kādas lietas, kur, pieņemsim, diez vai mēs šobrīd varētu samesties Jaunā Rīgas teātra remontam, ja? 40 miljoni, bet arī starp citu, tātad, ja vienā dienā valsts nogrieztu naudu visam, kas nav tātad iekšējā ārējā drošība, kas nav valsts pārvalde kā institūcijas, kas nav tur veselības kaut kāds aprūpas minimums, kas nav izglītība, kas nav tur tāds pavisam solītais sociālais nodrošinājums, tad un visiem nogriezt, visiem sifiem, visiem mafiem, kas ir sifs, visu naudu, kas, es tā nemāku tagad precīzi noformulēt tās robežas, bet tad kļūtu atkal tiktu atbrīvotos telpa labdarībai un mecenātismam, jo šobrīd tie paši mēdīji, ja? Bet labi, atgriežamies pie labdarības. Šobrīd kāda jēga tev būt mecenātam, ja tu par to nedabū nekādu lomu sabiedrībā. Tāpēc, ka valsts iedod, 20 reizes vairāk nekā tu kaut kādai labai iniciatīvai. Tas ir forši, ka valsts to atbalsta, ja tu par to lietu esi. Bet tu nevari gūt nekādu sev labumu no tā, ka tu arī esi tas sponsors. Tanī brīdī, kad vairs nebūs šī valsts visa lielā nauda, tad no tā tu būsi uzraksts, tavs uzvārds tur visur. Un ticiet man, cilvēki, tas ir jāizmanto tās cilvēka daba, nemainīgā daba, un cilvēki grib būt kaut ko izdarījuši, grib būt vērtīgi. Tā kā tam pašam Jaunam Rīgas teātra remontam iespējams, ka naudu samestos uzņēmēji, privāti personas. Mēs sametāmies brīvības piemineklim, mēs Latvija 30. gados. Ja? Mēs varam samesties lietām, ja mums tās lietas ir svarīgas.
Un jaunais Rīgas teātris, cik es saprotu, viņi man liekas, bet es runāju tikai kā privāta persona, es tiešām neesmu informēts ne par ko, bet viņiem vajadzētu, ja viņi var tā izpārdot tās biļetes, kāpēc viņi nestrādā brīvajā tirgu, kāpēc viņi nevar tās cenas uzlikt tādas, ka viņš reāli kļūst pa īstam pelnošu. Tur jau ir īstenībā sociālisms tajā, ka tās cenas ir limitētas. Un kāpēc, lai varētu visi... Pirmkārt, cena ir 50 eiro biļeti, otrkārt, es viņu nevaru nopirkt, es eju iepēc. Jā, bet tas nozīmē, ka to cenu drīkst celt augšā, un tur, lai tiktu skolotājs un tādi cilvēki, tam ir, es uzskatu, ka var rīkot izlozi. Ir kaut kāds piesakās cilvēki par mazāku summu, un tur ir izlodzi, bet normāls cenas tas nozīmē var mierīgi, es nezinu, liels skaitas likt, un viņas tiks izpārdots. Ar kultūras projektiem skaidrs, kad mēs tika pieminēta arī sporta visādi lielie pasākumi, ne pat pasākumu komandas, ja? Mums tā ideja tīpaši ne Rīgā, bet pa Latviju, kad vajag vietējās kaut kādas komandas, dažādi sportu, basketbols, florbols, vēl kaut kas, jāuztur no pašvaldības, jo, lai bērniem būtu tā kaut kāda motivācija, ka viņi redz kaut ko lielāku nekā viņi paši spēlējās. Jo ir viens, ka tu tur spēlējies to florbolu ar saviem, kad tu atnāc jau uz lielajiem, tad viņi kā skrien ātrāk tur. Liekas nopietnāk. Lūk, tad, un man tā pieredze, jo es vadīju basketbolu klubu, ko arī dotēja pašvaldība, ja nav dotācijas, kluba nav. Un tā ir viena no bagātākajām pilsētām Latvijā Jūrmala. Uzņēmēji atbalsts ir minimāls. Tātad tur nevar neko izveidot. Jā, es esmu 5 gadus vadījis basketbolu komandu, trenējis un organizējis un spēlējis viņā pieaugušo miksēt sievietes ar vīriešiem kopā, tā kā nekas pārāk nopietns, bet tas bija Londonas posmā. Un mēs tur nekādu valsts finansējumu nesaņēmām, un mums bija aizraujoši, mums bija jautri, un mēs ne tikai... Tas ir tautas sports, tu jauc tautas Nē, sports? es neko nejaucu, tas ir pilnīgi mērķiecīgi. Tātad profesionālais sports ir tur valsts un nodokļu maksātāju naudai, tur vispār tūmā nav nekas, ko darīt. Profesionālais sports var būt, valsts nodokļu maksātāji varbūt kādu arēnu uzcelt vietējo, kurā ar sportu nodarbojas bērni, bet profesionālie sportisti atnāk un samaksā pa telpām. Tik tālu es redzētu, bet profesionālais sports ir vispār, tas ir kaut kāds, tas ir tā kā tādi brīvā tirgus ekscesi, ko noteiktās sabiedrībās var atļauties, un noteikti arī Latvijā var eksistēt kaut kāds profesionālais sports, tādā ziņā, ka viņš tik interesants sabiedrībai, ka viņi būs gatavi par viņu maksāt. Bet ja sabiedrībā nav pieprasījums pēc tāda, es neredzu vispār nekādu morālu pamatojumu viņas finansēšanai. Es to minēšu piemēru. Ir Eiropas čempionāts basketbolā tikā notika, Rīgā, pilna arēna. Latvijas izlase, pilna arēna, visi nopirkuši biļetes maksāja 200 eiro, 300, tur cenas bija kosmosā. Tajā pašā arēnā spēlē vietējais klubs, kuram tur ir budžets konkrēts, neliels, ja? Ļoti maz cilvēku. Izlasi, kad ir Latvija, un tie atlēti, viņiem ir jāizaug līdz tam līmenim, lai mēs kaut ko tur darītu. Viņi nevar vienkārši no bērnu kājas, viņi nebūs tur. Sabiedrībai ir vajadzīga tieši izlase. Ir pilna arēna, viss ir izpārdots. Savukārt, kad ir klubs, tad mēs nevaram savākt pat 10. daļu no tā. 10. daļu. Un ar biļetēm, tad, kad bija Jūrmala, es ar biļetēm nevarēju atsist dejotājs, apsardze un galdiņš. To, ko es tirgoju biļetes. Es neredzu vispār nekādu problēmu. Es uzskatu, ka klubu sports, ja viņi paši sev nevar atražot... Tā mums nebūs izlases. Nē, kāpēc mums būs? Viņi būs kaut kādā tur, 60. vietā pasaulē un viss kārtībā. Man ar to nav nekāda problēma. Man vispār liekas tā vārda nešana pasaulē, tas ir kaut kāds pāķisms pēdējais. Man, protams, ir aizraujoši tad, kad es esmu pūlī un kopā skatos spēli. Man tas viss ir forši un jauki, bet piedošana, ja tas prasa, ka mēs dotējam kaut kādus privātos biznesus klubiņus, ja, tad nē, paldies, tad es no tā esmu gatavs atteikties. Es labāk gribu,
ka mums ir tur pašvaldība, nevis man, bet jebkurā pilsētā ir vietējā komanda, kuru džeks spēlē vai sievietes spēlē pēc darba brīvajā laikā, un viņiem ir riktīgie derbiji ar blakus pilsētu, un viss ir superīgi, un man nevajag, ka viņi no viņiem labākie tur izlasē, tur reiz gadā ar kādu nospēlē. Galā profesionālais sports tīri labi eksistē bagātajās sabiedrībās, ja kāds mūsējais baigi grib, lūdzu brauciet uz klubiem spēlēt, kas arī notiek, un ja gribat sanākam kopā uz izlašu cikliem un spēlēm kā izlases, kas arī principā notiek, bet Latvijā uzturēt šos te klubiņus, paldies, nē. Es esmu pret to ne tikai sportā, arī kultūrā. Valsts kultūra kapitāla fonds nodarbojas ar šito māžošanos. Viņi tātad dod, es esmu literatūras nozarē skatījies agrāk, viņi dod atsevišķiem SIA naudiņu, kas sedz tur principā visu grūto darbu, tātad, tur tulkotājs, tur redaktors, korektors, kaut kāda projekta vadība, tam valsts kultūra kapitāla fonds iedod naudu, pats uzņēmējs labākajā gadījumā nosedz tur, druku un izplatīšanu, un visu pēļņu liek vienkārši kabatā. Valstī nav jānodarbojas ar kaut kādu privātu uzņēmēju sponsorēšanu. Tieši tas pats attiec uz sportu. Jā, valsts tur vai pašvaldība dotēs kaut ko tur, apsargus un galdiņa operators, bet kādā sakarā tas rīkotājs varētu ņemt naudu par biļetēm un tam līdzīgi. Nē, es esmu pilnīgi pret, jo ziniet, ja kādam sāk dot tādu naudu, kas ir, tad ir, kāpēc citiem nedot? Un tad beigās tas viss strīds par to pārdalīšanu ir vienkārši par vērtību ranžējumu. Bet piedošana, vērtību ranžējums nav vienots, viņš nekad nevar būt vienots visai sabiedrībai. Bet ja sabiedrība, pieņemsim, viena pilsēta vai pagasts, viņi sanāk kopā, un viņam ir, mums ir tik naudiņas, mēs varam atvēlēt, un tad mēs izvēlamies, mēs atbalstīsim deju kolektīvu, kori, basketbola komandu vai frisbee komandu. Ja pilsoņu kopums par to lemj tieši, tad jā, bet tiklīdz tas ir kaut kāds tur SIF variants, kur ir kaut kādi eksperti, kas tagad pēc savām vērtībām izdalīs, kas ir vajadzīgāks valstī, tā ir vienkārši propaganda, Nav taisnība, ka Saeima ir tāda, kādu mēs to ievēlējām. Tā ir tava tēze. Jā, tā saka, parasti, ka saka, ka tur Saeima pilns ar idiotiem, un tad saka, viņi ir sabiedrības spoguls, un mēs viņus tādus ievēlējām. Pēc pašreizējās vēlēšanas sistēmas, kurā mēs balsojam par partiju sarakstiem, pietiek sarakstā būt pāris superstāriem, kā es viņus saucu, lokomotīviem, un tālāk sarakstā var būt jebkas, un mēs varam visi viņus svītrot. Viņi tāpatās iekļūst Saeimā pateicoties tam, ka par šo sarakstu ir noteikti skaits balsu atdots. Tāpat laikā tas, ko es saku, kad es tev piekrītu, ir šie lokomotīvs, kas velk, bet šīs te saraksts, kur plusiņas, mīnusiņas, tad es arī redzu to loģiku, kad kāds uzkāp pāri citiem. To gan tad mēs esam, nevis mēs, bet tas konkrēti vēlētais konkrēts partijas ir ievilts iekšā. Man ir tie sliktie piemēri. Pieņemsim Lauris Luzbovski, es viņu minu kā slikto piemēru. Jo viņu ievilka pāri ar plusiņiem. Viņš bija tur sarakstā. Bet es arī agrāk noticēju šim stāstam par plusiņiem un svītrošanām, bet es neredzu tur nekādu labumu. Jo, paņemam, piemēram, vienotību, tad vienotībai Saeimā šobrīd ir 3 zariņi, tad es saku, ka es nezinu, ko viņi tur dara. Viņi visi, 2 laikam ir ar mīksto mandātu, varbūt pat visi 3, es nezinu, bet viņi visi ir, es pārbaudīju, vēlēšanās saņēmuši vairāk svītrojumu nekā plusiņu. Tad ko viņi tur dara Saeimā? Viņu pašu vēlētājs negrib, ka viņi tur ir, bet viņi tur ir pateicoties kā šīs sistēmas blakus produkts. Un tas ir tas, ko es saku. Tātad tauta ir pret šo te 3 zariņu atrašanos Saeimā, bet viņi ir tur. Es piekrītu. Labi, tad nedaudz ieskicē, kā būs tas par to individuālo. Jā, bez partijām priekšlikums ir pāriet uz pārnesamās balss vēlēšanu sistēmu, kas arī ir proporcionāli un tā tad atbilst satversmē un tā tad neprasa satversmes grozījums.
Aizejot uz vēlēšanu iecirkni, mēs nevis saņemsim kaudzīti ar 20 vēlēšanu sarakstiem, kurā katrā ir vismaz Rīgā ap 40 kandidātiem. Ja? Tad tur būs viens saraksts ar tikai viens biļetens, viena vēlēšana zīme ar visiem kandidātiem no šī saraksta, bet tas nenozīmē 800, pasarg Dievs, tas pat 100 nebūs. Tas būs, sliktākā gadījumā kādi 50, 70 vienā apgabalā. Latvija mūsu piedāvājumā tiek sadalīts 17 apgabalos, daudz sīkākos. Šobrīd ir 5 apgabali, kur Rīgā ir 30, bija 36 vietas, Vidzemē 26, pārējos divreiz mazāk. Bet mēs piedāvājam 17 apgabalos, kurā katrā ir 5 līdz 7 deputāti tiek ievēlēti. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka jums būs ļoti konkrēti savējie deputāti. Vienalga, kur jūs esat Latvijā vai Rīgā 5 apgabali. Jums būs 5 līdz 7 deputāti. Un ienākot vēlēšanu iecirknī, jūs saņemsiet sarakstiņu ar visu partiju, arī ar neatkarīgo kandidātu sarakstu, izlozes secībā, tātad nav tur nekādi numuri. Tur būs fotogrāfija, vārds, uzvārds un piederība, vai neatkarīgais vai partijas. 100 cilvēkiem? Ko lūdzu? 100 cilvēki? Nē, nav 100. Tik, cik tajā apgabalā piesaka. Bet šī sistēma ir tāda, ka partijas nav ieinteresētas tur pieteikt vairāk nekā viņas, daudz vairāk nekā viņas cer ievēlēt. Tāpēc, kad šajā sistēmā tātad jūs atzīmējat pie vēlamākā kandidāta viennieka, pie nākamā vēlamākā divnieka, 3 un tā tālāk, cik tālu jūs gribat. Galvenais vismaz vienu atzīmēt. Nav svarīgi atzīmēt tur, 20 un vēl vairāk. Var arī būt gadījumi, kad ir vērts atzīmēt, bet tas ir atsevišķi gadījumi. Bet doma ir tāda, ka katram kandidātam ir jāsavāc noteikts balsu skaits, ko sauc par kvotu. Ja jūs balsojat par ļoti populāru kandidātu, piemēram, Rinkeviču, par kuru balso ļoti daudzi, tad jūsu balss nemaz nav vajadzīga pilnā svarā, lai Rinkeviču iebalsot. Tad šī sistēma izrēķina, ar kādu svaru jūsu balss bija vajadzīga par Rinkeviču un tik tiek izmantot par Rinkeviču. Bet jūsu balss pārpalikums tiek pārdalīts jūsu nākamajām izvēlēm, kas bija 2. numurs un tā tālāk. Savukārt, ja jūs balsojat kā 1. numuru, piemēram, savu brāli, kuru neviens cits nezina un par viņu neviens nebalso, pašreizējā sistēmā jūsu balss ir pazaudēta, bet piedāvātajā sistēmā, ja tas 1. neko citu nedabū, tad jūsu 2. izvēle dabū pilnu svaru, ja viņai tas ir vajadzīgs. Un tā tālāk. Un tā balss tiek pārdalīta pa visām tām izvēlēm. Šis ir sarežģīts, šis ir jāskaidro. Es atgādināšu, ka pašreizējo vēlēšanu sistēmu 99% Latvijas sabiedrības nezina. Piemēram, kā notiek 5% barjeras piemērošana, kā notiek saimā ievēlēto deputātu noteikšana. Piemēram, lai saprastu, cik dīvaini ir sistēma, un es šaubos, vai kāds varēs to paskaidrot. Tātad no Latgales šobrīd saimā sēž no progresīviem Leila Rasima, kas ir ievēlēta ar 2400 balsīm. Nevis viņai progresīvajam Latgalē 2400 balss, 2500 balss. Viņiem ir viena Leila Rasim tur. Saskaņa Latgalē ir savākus 12,000 balss, tātad 5 reizes vairāk. Cik ir saskaņai deputāti saimā? 0. Un progresīviem ir Leila Rasim no Latgales. Šis ir labs piemērs. Tas ir piemērs, ko parastais cilvēks nespēs izskaidrot, kāpēc tas tā ir. Ir sarežģīts. Vai tu tici, kad dēļ šīs izmaiņas mēs vismaz pirmajā noteikti piegājienā dabūsim radikāli kvalitatīvāku sastāvu nekā tas ir šobrīd? Es domāju, ka sliktāk par pašreizēju mēs noteikti nedabūsim. Var dabūt. Nē, ar pašreizējo sistēmu, jā. Nē, arī ar jūsu. Un skaties, tagad būs populāra Beata Jonita. Pareizi, viņi ievēlēs. Kas par to, ja noteikti sabiedrības daļa atbalsta viņu, tad viņai ir jābūt saimā. Jā, bet ja mēs runājam pēc tam par kvalitāti, šobrīd... Bet pagaidiet, kvalitāte nav kaut kāds, es nezinu, IQ, vai tas nav kaut kāda eksperta noteikts rādītājs. Vienīgais veids, kā demokrātijā mēra kvalitāti, ir vai aiz jums stāv tauta, vai aiz tiem konkrētiem cilvēkiem stāv tauta. Aiz pašreizējiem deputātiem saimā, kā es jau ir ilustrēju ar Zariņu, piemēram, nestāv tauta. Aiz Zariņiem nav tautas. Aiz Kariņiem, Rinkevičiem, labi, tagad tur ir cits viņu vietā, bet aiz viņiem ir tauta, bet aiz šiem nav. Šajā sistēmā, piedāvātajā sistēmā, aiz visiem deputātiem būs tauta. Un tas nav svarīgi, vai es personīgi tam deputātam piekrītu vai nepiekrītu. Piedošana, bet Šlesers baudas sabiedrības atbalstu, viņam ir vieta saimā, vienalga, ko mēs par viņu domājam. Tāpat Jonīte.
Ja? Viņai ir vieta Saeimā, ja viņai būs tas tautas atbalsts. Un tas ir tā kvalitāte. Un tauta pasaka, vai es gribu vienalga influenceru no TikTok Saeimā, ja tauta to grib, tad tas ir tautas kvalitātes mērs. Tā ir mana iespēja, ļoti labi. Jā, uz priekšu. Es uz to tieši cerēšu, kad beidzot tauta teiks, ka viņam vajag šo. Paldies par sarunu. Paldies, ka uzaicināji. Es novēlētu runāt vairāk, iesaistīt cilvēks, jo tas ir vienīgais ceļš, manuprāt, kā mēs nonāksim pie... Es tomēr kaut kādu kvalitāti gribu. Un paldies un tiekamies nākamajā reizē.